Oi, piedodiet, ka nokavējām. Oi, čau, Čau, visiem. Čau. Jā, Elva, tu jau visu saliki, jā? Ārkārtīgi, viss kārtībā, jā. O, paldies par ūdeni. Cik jauki. Raiti, pieci. Labais. Arī čau jums, skatītāji. Ar jums kopā atkal ir Ulvis un Ieva. Es domāju, ka mēs varam sākt. Sākam. Aiziet. Šodien raidījumā redzēsiet Mūzikas festivāls bildes. aizatslēgas Twitter spēks. un how to. Pagājušo nedēļu sākās mūzikas festivāls bildes, kur var pieteikties jaunie mūziķi. Tā mēs ar Ievu izdomājām arī uztaisīt savu grupu, kas saucās Ieslodzītais muzikants. Nodemonstrējam, ko mēs esam iemācījušies. Es esmu ieslodzīts muzikants. Un man Un tev. rokas sasietas gan. Jā. Un tā ir mūsu pirmā dziesma, jaunais singls Ieslodzītais muzikants. Bildes ir tāds diezgan fantastisks festivāls, kurā ir iespēja nobaudīt gan jauno mūziķu izpildījumus, gan arī jau pārbaudītas vērtības dzirdēt. Es bildēm esmu piesaistīts kā pārstāvs no mūsu sabiedrisko attiecību moduļa, un mums ir uzdevums palīdzēt jaunajām grupām ar tieši PR-u. 1, 2, 3, 4. Kāpēc tu te sēdi pusē, ejas visām drēbes pusē, vienmēr šeit ir bijis tā, vienam viss, bet tev nekā. Es esmu Andis, grupas Kumosiņš vokālists. Mēs esam grupa Kumosiņš. Es esmu pievienojies gandrīz, bišķi mazāk kā 2 gadus atpakaļ. Un tad mēs tā nopietnāk esam sākuši pie visa strādāt un darboties. Ļoti silti, Akcentēji, tu nesam brūnām kūpū. roki Īšus akcentīs. ļoti silti, sieviņos ir augsti tikti, Sievietes ar dažo krānām. eksimos ir tas nav slikti, sieviņos ir augsti tikti. Bildes es pats neesmu līdz šim apmetuši, es vienmēr esmu vēlējies, jo es zinu, ka te ir lieliski iespēja dzirdēt nedzirdētu mūziku, pastīties, kā jauniem talantiem sokas, bet es aicinu visus atnākt uz bildēm un paklausīties šo te dziesmu maratonu, kas valdīs vairāk dienu garumā un tiešām izbaudīt latviešu mūziku. Grupa Kumosiņš aicina jūs uz festivālu bildes. Nāciet klausieties mūs. Cerams, būsiet patīkami pārsteigts un tiekamies tur. Drēbes pusē, vienmēr šeit ir bijis tā, vienam viss, bet tev nekā. Ulvis un Ieva bija parasti raidījuma vadītāji. Līdz kādu dienu viņi atklāja ceļu uz nezināmo. Līdz viņi atklāja to, kas ir aiz atslēgas. Tas ir alus svētkiem. Tā ir galvenā lieta, un mēs tagad mēģinām iedzīvināt arī latviskās alus baudīšanas tradīcijas, alus baudīšanas kultūru, un mēs vēlamies, lai alus kā svētku dzēriens atgriežās arī uz baltajiem galdautiem un ir klātesoši visos svētkos, vai tie būtu ģimeņu godi, vai tie būtu gadskārtu svētki, vai arī vienkārši mirkļi, kad gribās sanākt kopā ar draugiem, pasēdēt, pasvinēt un pabaudīt.
vēlamies tādu būt. Un, protams, ka vislielākā atzinība ir tā, ka, teiksim, cilvēki, kas bauda šo te alu, arī pasaka, ka jūs esat labi un ka alus ir garšīgs. Un, es domāju, ka tas izšķirīgais ir tā alus kvalitāte, tā garšas izcilība un mūsu godaprāts. Mūsu godaprāts un sirdsapziņa sagatavot alu tādu, lai tas patiktu alus baudītājiem un vērtētājiem. Valmiermuižas alus ir alus gardēžiem. Un es domāju, ka tas ir neatkarīgi no vecuma. Vai nu tu esi students, vai arī tu esi varbūt jau dzīves pieredzi uzkrājis punktus kaut kur Valmierā. Tas ir bez izšķirības. Tie ir cilvēki, kas novērtē kvalitāti, kas novērtē izcilu garšu, un, protams, kuriem nav masarīgs, varbūt arī pudāls noformējums un stāsts, ko tas viss nes līdzi. Būs ļoti grūti, tāpēc, ka ir vajadzīgs, piemēram, mūsu īpašais ūdens, kas nāk tieši no mūsu dziļurbuma, kas nodrošina šo te labo alus garšu. Ir vajadzīgi šie te dažādi iesali, ko mēs izmantojam, un kurus students nezinu, vai varēs dabūt. Tāpat ir vajadzīgi divi veidi apiņi un, protams, ļoti liela pacietība, lai šo te alu izbrūvētu. Un es domāju, ka studentam kopmītņu apstākļos nezinu, vai būs ne tik liela pacietība, ne arī ne tik liela rūma un telpa, lai, teiksim, šo te alu izbrūvētu līdz tādai garšai, kāda ir pie mums Valmiermuižā. Wow! Spēcīga grāmata. Anna Kareņina nomira beigās tomēr. Kāpēc tu man pateici? Kas tu Twitterī nelasīji? Viss pirmais kurs sociālo zinātņu fakultātei pārņems ar Kareņinu. Nē, es lasīju grāmatu. Paskaties sižetu. Sveikiņi, jaukiņi, es esmu Twitter spēks, un šoreiz mēs apskatīsim Annu Kareņinu no visādām pusēm. No priekšas un no Ko es īsti daru šeit? Es esmu Twitter iekšā, es dzīvoju Twitterī, es meklēju labākos tvītus, grūzīgākos tvītus, aplausīgākos tvītus, draņķīgākos tvītus un tvītus, pa ko varētu uzcept normālu tematu. Jo cilvēki mīļie, beidziet vienreiz tvītot tiešām, nesakarīgi lietas. Labāk tvītoju par Annu Kareņinu, par to, cik jūs ļoti mīlat mācīties, cik jūs ļoti mīlat studēt, kā jums patīk sesijas, cik kaķīši ir pūkaini, un tas arī viss. Kas tad īsti ir Anna Kareņina? Anna Kareņina ir galma dāma, kura nevarēja izvēlēties ap diviem vīriešiem. Vai nu ņemt Vronski ar ūsām, čirkainu, vai var palikt pie kunga, Kareņina kunga. Un tāpēc viņa arī varbūt pakļūst zem vilciena netīšā. Es varu derēt, ja Annas Kareņinas filmā būtu Bruce Willis vai Jims Kerijs, viņi izvēlētos tāpat Vronski, tāpēc, ka viņš piedalās Kikjās filmā. Vecākiem cilvēkiem Anna Kareņina ļoti patīk. Kā grāmata, gan kā sieviete, gan kā tēls, gan kā sižets un tā tālāk. Bet studentiem tas nepatīk. Kāpēc? Tāpēc, ka tās ir 1100, nezinu, cik lapas puses, un studentam tas ir visas jāizlasa 1 mēneša laikā un jāuzraksta par to 6-7 lapas puses analīzi. Kāds sakars? Un tā ir visbiežākā studenta atbilde. Tā kā man ir apnicis šajās 4 sienās sēdēt un jums gudri stāstīt par to, kas ir Anna Kareņina, es iešu paskatīties, ko domā cilvēki, ir īpaši jaunieši, par Annu Kareņinu. Kas ir Anna Kareņina? Anna Kareņina. Grāmata bija Anna Kareņina. Jā, krievu grāmata. Krievu valodā. Rakstniece vai kas saistībā ar dzejoļiem, es pieļauju tā domu. Nav jāsmas, nemazākās. Anna Kareņina. Anna Kareņina. Varbūt kaut kāda aktrise? Es nezinu. Anna Karenina is a poem, as I know. So it is written by Lev Tolstoy. Dzirdēs, bet pagājušāk nevarēšu atbildēt, neatceros godīgi. Eva Tolstoja romāns. Jā, es viņas lasījusi. Tikai pirmo grāmatu, protams. Jā. Nezinu. Ir dzirdēts, bet nezinu. Kas viņa varētu būt? Kaut kas ar mākslu saistīts. Rakstniece varbūt.
lai jums nedaudz uzmundrinātu garstāvokli, lai jūs netītotu grūzīgus tvītus tikai, mēs jums piedāvājam lielisku iespēju. Ietītojiet kaut ko foršu, vai arī tvītojiet visu laiku kaut ko foršu, jo mēs varbūt pat izvēlēsimies labāko tvītotāju, kas saņems balvas no pizzerijas. Un kā rezultātā jūs varēsiet nogaršot tik garšīgu picu. Jā, kāpēc gan ne? Izmantojiet izdevību. Pīpar, bāpar, pūpar, pūparī! Kāpēc tā runā? Es tikko atbraucu no pizzerijas. Un? Es iemācījos, kā taisīt pizzu. Nopietni, es arī gribu iemācīties. Tad noskaties nākamo How to video. Rīgā atvērusies jauna pizzerija, Pizzas meistars Kuģu ielā un tieši pretī jaunajai bibliotekai. Kiwi TV devās ciemos pie pizzas meistara, lai uzzinātu, kāda tad ir ideālās pizzas recepte. Iegriezušies beidzot īstā pizzerijā, lai tad uzzinātu, kā tad pizza mums ir jācep. Un šodien mums palīdzēs lieliskais meistars, kas diemžēl šodien ir palicis bez balss, tāpēc viņa vietā runāšu es. Un Kristaps rādīs, kā tad pa īstam ir jācep pizza. Tātad šī ir pizzas mīkla, iekšā tur esot cukurs, sāls un vēl dažas mistiskas sastāvdaļas, kuras atklāt gan nedrīkst. Mīkla tiek mīcīta. Slavenie metieni. Pirmā kārta uz pizzas tātad ir jāliek tomātu mērce. Un pēc tam jāliek siera kārta. No sākuma tomātu mērce, un pēc tam sieras, un pēc tam tikai visas sastāvdaļas. Ja. Tātad es arī varu iesaistīties pizzas veidošanas procesā, cerams, ka šoreiz man viss izdosies, un izvēlēties, ko tad likt virsū. Pašlaik mēs veidojam kiwi uzrakstu uz mūsu pizzas. Tā kā man ar burtu zīmēšanu uz pizzām ir kā ir, tad Kristaps steidz palīgā un ar profesionāliem pieskārieniem jau ir kaut kas tapis. Jā. Un liekam iekšā. Tagad bīstama procedūra. Un šitā. Tā. Un jāliek uz šķīvīšu, ja? Tā. Un beigās tiek uzbērts pa virsmu parmezāna siers. Un tad uzber virs oregano. Olā! Paldies tev par pamācību, paldies! Un lūk, mums ir tapusi skaista un garšīga pizza. Paldies, ka skatījāties šīs dienas raidījumu ar jums kopā Ieva un Ulvis! Dargie skatītāji, atcerieties, ka vēl norisinās No Shave November, tāpēc sūtiet savas bildes ar savām bārdām un ūsām mums uz e-pasta adresīti kiwi@
kivitv.lv. Uz Twitteri, Facebooku, ļoti iespējams, ka Instagramā arī var dalīties ar bildēm, bet tas Jā. tā. Tātad apmeklējiet mūsu mājaslapu, kivitv.lv. subscribējiet mums YouTube, spiediet podziņu patīk Facebookā, sekojiet Twitterī un Instagramā. Es domāju, ka neko neesam aizmirsuši. Neko neesam aizmirsuši. Tiekamies nākošajā daļā. Tā! Atā!